Labdien! Šodien bija mūsu kārtējā tikšanās. Mūsu galvenais saruna temats bija budžeta veidošanas process. Tas ir sarežģīts, taču tam, es domāju, būs arī noteikts un labs iznākums. Un varbūt tuvāk, tad ministru prezidents varēs paskaidrot, kā pat labāk šis process notiek un ko jūs sagaidat no kā rezultātu. Jā, paldies tiešām. Tas galvenais, par ko mēs šodien runājam, bija par nākamo gadu, faktiski nākamo 3 gadu budžeta veidošanu. Šī valdība, mēs cenšamies izdarīt to, kas nav tipiski, ka mēs skatāmies nevis tikai no gadu uz gadu, bet nākamo 3 gadu garumā, lai mēs nepārsteidzam sevi ar sekām, kas nākotnē varētu būt, un apzināmies visu, ko mēs darām. Izaicinājums mums ir tāds, kā mēs pēdējā valdības sēdē apskatījām, ka ir ļoti daudz leģitīmu vajadzību, kas valstī ir ļoti daudzās nozarēs. Ne tikai veselībā, mums ir drošības jomā, mums ir izglītības jomā, mums ir viss cauri ir vajadzības. Un tās iespējas, kas mums ir, kaut pieaugošas, nespēja visas vajadzības vienlaikus pilnībā apmierināt. Tas process, kurā mēs esam iekšā, ir politiski vienoties par tām prioritātēm, kuras mēs spēsim finansēt nākamajā 3 gadu laikā. Sarunas ir auglīgas, sarunas ir faktiski arī ļoti interesantas, tādā ziņā, ka tiešām labi visi kolēģi pamato, kāpēc vajadzētu uz vienu pusi vai uz otru, bet mums arī jāvirzās uz rezultātu. Plāns šobrīd ir, ka rītdien, valdības sēdē mēs varētu informatīvā ziņojumā vienoties par tām saucamām prioritātēm, kā mēs varētu pārdalīt no pienākošās papildus naudas, tā lai nākamnedēļ varētu turpināt procesu virzīt uz priekšu, lai ministrijas varētu sagatavot konkrētus dokumentus, lai varētu pieņemt lēmumus, tā lai līdz 7. oktobrim valdība varētu apstiprināt budžetu un nodot Saeimai, lai Saeima varētu vēlams līdz valsts svētkiem pieņemt nākamā gada budžetu abos nepieciešamajos lasījumos. Rēvs Valmēns aģentūra Leta. Tad jautājums Kariņa kungam, tad jūs paredzat, ka rīti varētu tā, ka vienoties par neprioritātiem pasākumiem? Ir laiks debatēm, ir laiks viedokļiem un ir laiks lemšanai. Mēs tagad vairākas nedēļas esam iekšēji debatējuši, mēs esam viens otru uzklausījuši, mēs pa ļoti daudz ko jau esam guvuši vienotu sapratni, bet kaut kad arī šis process jau ir uz priekšu, un tas paredzētais laiks ir rītdien. Un jautājums Levita kungam, vai jums arī bija kāda ieteikuma Kariņa kungam attiecībā par diskusijām par budžetu, un varbūt jums ir kaut kāds prioritāts? Es varētu minēt tās divus jautājumus, ko es šorīt minēju Saeimā. Tas ir jautājums tātad par partiju finansēšanu un jautājums par sabiedrisko mediju kompensāciju sakarā iziešanu no reklāmas tirgus. Un ministru prezidents man apstiprināja, ka šie abi jautājumi ir pozitīvi izlemti un tie tiks nākamā gada budžetā ieplānot. Paldies. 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 Tad visu labu. Jā, visu labu.